Šovasar Daugavpils var pretendēt uz Latgales ziedu galvaspilsētas titulu. Pilsētā krāšņi saziedējuši gan skvēri, gan parki, gan laukumi, arī pilsētas ģerbonī attēlots zieds – lilija. Sekojot pilsētas krāšņajam piemēram, arī Daugavpils iedzīvotāji savus balkonus un loģijas pārvērtuši par ziedu vāzēm. Gandrīz 30 krāšņās oāzes piedalījās konkursā un sacentās par Daugavpils krāšņākā balkona titulu. Jau konkursu izsludinot, bija doma aicināt cilvēkus, sakopjot savu tuvāko ārtelpu, arī kaut ko labu darīt visai pilsētāji. Jo mēs bieži vien redzam balkons, kuri nav tie skaistākie, bet vasara ir tas laiks, ka tiešām daudz savu mājas balkons, loģija un pat palodze var kļūt par visas pilsētas rotu. Aktīvākie konkursa dalībnieki bija pensionāri, kuriem nereti uz balkona saziedējušās puķis ir vienīgās, kam atdot savu sirds siltumu. Mēs braucām arī apsveikt otrās vietas ieguvēju. Nu, šī sieviete vispār neiziet laukā, un tā viņas dzīve notiek tikai uz loģijas. Un, teiksim, viņa par katru puķīti mācīja izstāstīt, cik viņa gudentiņu paliek, kā tas izskatās, kā nosaucas šķirnes. Iepriekš konkursā varēja piedalīties tikai daudzdzīvokļu māju, balkonu un loģiju īpašnieki. Šogad konkursā tika godināts arī sakoptākās privātmājas un sabiedriskās iestādes. Bērnu dārs Rūķītis ieguva pirmo vietu sabiedrisko iestāžu kategorijā. Lielais darītājs ir mūsu auklīte Jadviga Streikuse, kura iegulda šeit savu darbiņus, realizē savus sapņus un piepilda mūsu iestādi ar šo košumu. Un pārējie darbinieki palīdz iespēju robežās, cik mēs varam, bet visas puķu dobu izvietojumu, izkārtojumu un kādi augi tie būs to izdomā tieši viņa. Daugavpils pilsētas ainava arhitekte teica, ka braukājot krāšņos balkonus redzēt arī vairāki daudzdzīvokļu māju pagalmi, kuros iedzīvotāji ielikuši savu darbu, rūpes un mīlestību. Tāpēc nākamgad konkurss krāšņākais balkons tiks papildināts ar vēl vienu nomināciju – skaistākais daudzdzīvokļu nama pagalms.